Re, viss ēters ir te! Pusaudžu, kuriem vajadzīga psihologa palīdzība, kļūst aizvien vairāk. Nespēja tik galā ar emocijām, dusmu lēkmes, garastāvokļa maiņas – tās ir biežākās sūdzības. Valmierā nesen darbu sācis pusaudžu resursu centrs un jau pierādījies, ka palīdzību lūdz daudzi. Emocionāli sarežģījumi, uzvedības problēmas, pārmērīga datoru un mobilo telefonu lietošana, trauksme un agresivitāte. Tās ir grūtības, ar kurām saskaras vairāki pusaudži. To ikdienā var apzīt to, ka pusaudzis ir piedzīvojis nomāktību, viņam mainās intereses, tas, kas sanāk sagādāja prieku, vairs nesagādā tik lielu prieku. Sanāk apmeklē mūzikas skolu, sporta pulciņus, tur treniņus, ja, gāju uz tusiņiem, ballītēm. Bet tagad vairāk mēs redzam, ka viņš ir noslēdzies, sēž mājās. Ar šādām grūtībām pusaudžu centra filiālē Valmierā pēc palīdzības vēršas gan paši pusaudži, gan viņu vecāki. Tikko kā atvērtajā centrā Valmierā saņemti jau 20 pieteikumi. Pēc palīdzības vērsušies arī Siguldā, Valkā un Cēsīs dzīvojošie. Jāpiebilst, centra pakalpojumi ir bez maksas un pieejami arī attālināti. Esam jau snieguši vairāk kā 15 pirmreizējās konsultācijas, un esam jau šobrīd uzņēmuši 9 pusaudžus programmā. Pusaudzis var arī vērsties pats. Pusaudzis var rakstīt, pusaudzis var zvanīt brāļi, māsas, draugi, kādi ģimenes locekļi. Nu, lūk, un tad, kad pusaudzis atnāks, tad pirmo reizi satiksim šeit mēs, psihologi viņu, un kopā ar pašu pusaudzi, tad mēs sapratīsim, uz kuriem mēs ejam. Katram pusaudzim, kuram palīdzība ir nepieciešama, tiek izgatavots individuāls plāns un piesaistīti dažādu profilu speciālisti. Psiholoģis paredz, ka atsākoties skolai, zvana būs vēl vairāk. Un jau tagad secināts – pandēmijas situācija ir pasliktinājusi. Pusaudži, tieši pusaudži to pārdzīvoja vissmagāk, jo viņiem tika ļoti būtiski ierobežot šī socializēšanās, kur viņi nespēja, nu, tā kā nevarēja dalīties ar savām domām, ar savām sajūtām, ar visu piedzīvot to. Arī Valsts izglītības satura centrs tam, ka skolēniem ir nepieciešams psihoemocionāls atbalsts, vērš uzmanību. Atvēlēt vairāk nekā 2 miljoni eiro bērnu un jauniešu nometņu rīkošanai. Tas ir atbalsts gan prasmju, gan kompetenču apguvē, kā arī socializēšanās veicināšanai. Un nenoliedzam, kas ir atbalsts arī bērnu ģimenēm. Nav noteikti stingra kārtība vai viens konkrēts temats visām šīm nometnēm. Pašvaldības kopā ar nometņu organizatoriem izvēlas gan to tematiku, gan to, kāds būs nometnes formāts. Jau šovasar tiks īstenotas valsts apmaksātas gan diennakts, gan dienas nometnes, kurās paredzēts, ka uzņems vairāk nekā 20 tūkstoši bērnu un jauniešu. Šobrīd noslēgti līgumi ar teju jau 30 pašvaldībām, kurās nometnes tiks īstenotas. Santa Adamsone, Vecmaskovskis, RTV.